Man es noteikti zināju, ka kaut ko tur varbūt viņš aplaudēs, bet ka tik daudz un ka tā sagaidīs noteikti, ka nē, bet nu, tas man liekas tāds, varbūt ne katra, bet noteikti, ka nu, tāds spēlētāji, tāds sapnis vai, kā saka, cieņa grūtāk izpelnīties ir nekā, nu, citreiz kaut kāds lielāks uzvaras vai kā, bet man, nu, tā ir tā kā apmēram, ka tāda, nu, tā kā liela uzvara vai kaut kas tāds, nu, tā kā. Tā kā cilvēki atcerās mani un es kaut ko, nu, es kaut ko, es teiksim, ar komandas sasniedzis un viņi iemīlējuši man, tas ir, es varbūt grūtāk izdarāms nekā īstīnīgi kaut kāds smagu uzvaru. Nu, jā, nu, ir kaut kur futbolā redzēts, basketbolā tā retāk, bet, teiksim, 4 gadus labi, gāju, arī komandai bija labākie rezultāti 4 gadus. Vēsturē un mēs daudz spēlēju un kaut kā līdzi te iemīlēja mani un vēl tur pāris spēlētājs, bet nu jā, viņi vēl joprojām atcerās un sagaidīja, jā, man ar lielām emocijām, pašām abi emocijas un ļoti patīkam. Dēļ šitā bija vērts, teiksim, atgriezties Spānijā, dēļ šitās spēles un dēļ šitādā emocijā. Cuatro años mejores mi carrera y por eso es muy especial para mí esta partida. Spāņu valodu nesaizmirstu. Brišķēs. Man jau nekad nav bijis baigi labā, bet kaut ko murmulēt var. Cita par gran partidas. Ellos siempre en casa en Mervilla, ellos jugar muy bien. Visi esat apmierināts vienīgais iesākām tagad, jā, 4-0 un 3 spēles zaudējām pašās pēdējās sekundēs, tā kā tas tāds višķiņ tāds, bet nu vēl daudz spēles priekšā, tā kā būt vismaz kā 2-2, zin, tad tā foršāk sajūta būt, tā kā višķiņ tagad tāds pressures ir, kā saka. Un pa Bilbao tagad tu esi palicis ilgāks tur kā vienīgais no komandas vai kāds tā situācija tur? Jā, es paliku ar ģimeni, jo man ģimene arī atbrauc šit pa spēli un viņi nevarēja palaist garām tādi, jo arī daudz emocijas, jo bērni gāja skolā šitam Bilbao un sievu universitātē, tā kā viņiem ar daudz emocijas un atmiņas un tad mēs palikām vienu dienu ilgāk, lai daudz draugiem tur aiziet paēst un apciemot, atbraukt uz Biskajas līdz, apsīties jūru un tā.